Diāna Krūmiņa paralimpiskā čempiona šķērpmešanā Latvijas himna Stade France stadionā. Kādas ir sajūtas? Sajūtas ir fantastisks un jā, sirsniņa drab iekšā un teiksim tā, neredzat man sejā asaras, bet man tiešām raudiens nāca un es esmu izpildījusi solīto Latvijas himnu skanēju un mūsu sadzirdēju un mūsu saredzēju. Tā kā viss ir izdarīts godam. No rīta teica vēl tās emocijas īsti nav. Kādas tās bija tagad vakarā? Man liekas, ka tās pats uztraukums kā pirms starta, tā kā to medaļu saņemt arī nemaz nav tik vienkārši. Un, emocijas ir, bet es domāju, ka vienkārši arī tāds nogurums ir pārņēmis, bet es esmu laimīgāk par laimīgu. Un, jā, Latvija ir zelta medaļa, jā, un pirmā. Es pirmā un pēc tam Rihards. Tā kā ir forši, tiešām. Kur tu likt savā rangā šo medaļu? Labs jautājums. Kopā ar visām olimpiskajām medaļām, nē, es teikšu tā, kopā ar trīzvaigžņu ordeni, jo man trīzvaigžņu ordeni stāv visam pāri, jo to saņemt ir vislielākais gods, un pēc tam iet olimpiskās medaļas, mums tam pasaules un Eiropas medaļas, tā kā blakus trīzvaigžņu ordeniem stāvies, jā. Par apbalvošanu to pašu prasīšu, Stade France stadionā tomēr, atmosfēras ziņā šī varētu būt viena no pašām labākajām apbalvošanas ceremonijām, iespaidīgākajām. Rio, es teikšu, arī bija, bet šķiet, ka bija mazāk. Arī bija tūkstošiem cilvēku, bet šeit bija tagad atmosfēra vakarā tiešām fantastiska. Es pat negaidīju un arī uz sacensībām bija tiešām diezgan daudz skatītāji. Tā kā apmeklētības ziņā šīs būs tiešām visvairāk apmeklētājs. Konkurence tu krietni apsteidz, līdzīgi kā pirms gada pasaules čempionātā, bet es skatījos, jūs arī draudzīgi ar to pašu Brazīlietu parunājāt. Kāda ir tā iekšējā jūsu vīda, jūs esat vairāk konkurences, draudzenes, dombiedres, kā tu raksturot? Noteikti, uzējot uz laukumu, vispirms ir darbs un pēc tam ir draudzība. Un es uzskatu, ka tā sports vieno pasauli kopā un tāpēc ir svarīgi pēc starta, kad tu viss ir finišais, atsveicināties. Pateikt paldies un jā, kā jūs teicat, pasauli vieno, tā kā sports ir kaut kas tāds, kas tiešām dara liels brīnums un es ceru arī, ka šis sports varbūt parādīs arī, kas saistībā ir ar Ukrainu. Es ceru, ka beidzot viss tas beigsies un arī, kā saka, Ukrainai būs miers. Ukrainai arī pietiekam daudz medaļas arī šajā stadionā, vai ne? Jā, viņi ir lieli cīnītāji, cepuri nost viņu priekšā, kas viņiem ir jāiziet ne tikai nu, mājās cauri visam, un šeit viņi vienkārši rāda fantastiskas rezultātus, un es ceru, ka šis iedvesmas stāsts arī turpināsies kara laukā, un karavīri varēs no tā iedvesmoties un izdarīt tas, kas viņiem jāizdara, jā. Tu arī daudz iedvesmo, un arī tādā ziņā, ka tu jau esi dalījusies atklāt, ka bija tas krīzes brīdis, varbūt vēl vienreiz īsumā nu, ieteikums cilvēkiem, kuriem ir tie krīzes brīži, kā tikt apakaļ, un redz, kur tu esi atpakaļ tikus uz augstākā pakāpiem. Jā, tas ir noteikti grūts brīdis. Man ir grūti teikt, kas ir vajadzīgs, bet es domāju, vispirms ir vajadzīgi pareizie cilvēki apkārt. Tā ir ģimene, tad noteikti ir... Kā man ir paveicies ar manu komandu kā fizioterapeita un treneris, kurš mums tūlīt būs 2 gadi kopā, kā mēs strādājam. Un tie ir arī svarīgi cilvēki, tā kā ģimene un cilvēki, kas ir šeit iekšā. Tā kā tie man vilka gan ģimene aiz matiem un ausīm ārā, tad arī treneris un fizioterapeita arī bija tie lielie psihologi un palīgi, lai es būtu šeit un stāvētu uz pirmā pedestāli. Jā. Tu, Lūk, arī gribi tālāk dot savas zināšanas, vai ne? Tu mācies Latvijas universitātē. Kāda ir tā ideja? Tu arī gribi atdot apakaļ sabiedrībai kaut ko? Jā, tāds ir mans mērķis, jo tik daudz man ir sabiedrība devusi, lai Latvijas tauta ir devusi, un es gribu tādā veidā savu pieredzi atdot kā sportistu un iekāpt arī treneru apavos un redzēt, kā tas ir būt otra puse. Un ceru, ka varbūt izaudzināšu kādu jaunu sportistu un arī Latvijas himna skanēs tādā stadionā. Pie Versaļas pils arī skanēja Latvijas himna. Ko tu par Rihardu var pateikt? Mēs pēc tam skatīsimies viņa apbalvošanu uzreiz. Kāds ir Rihards un cik tev bija svarīgi, ka viņš uzvar? Mums ar Rihardu ir interesanti, ļoti pošas attiecības. Es atceros, kā Rio es izcīnīju pirmo zelta medaļu. Viņš sēdēja līdz 2 naktī, lai man apsveiktu ar puķiem. Tā kā viņš ir malets cepur nost. Viņš teica, ka viņš ies uz zeltu, viņš arī izpildīja savu solījumu. Tā kā, Rihard, tu esi malets. Tā tik turpin. Paldies tev. Paldies.